Labrīt un sveicu jūs šajā pirmdienā. Mēs turpinām mūsu pārdomas par Filipiešu vēstuli. Šodien sākam otro nodaļu. Esiet pazemīgi, kā Kristus ir pazemīgs, un lasīsim pirmos četrus pantus. Kur vieni kāda aizstāvība Kristū, iedrošinājums mīlestībā, kopība garā, ja kāda iejūtība un līdzjūtība, piepildiet manu prieku, būdam vienprātībā, kopīgā mīlestībā, vienoti dvēselē un domās. Neko nedariet sacensības vai tukšas slavas dēļ, bet pazemībā vērtējiet citu augstāk par sevi. Rūpēdamies katrs ne tikai par savu labumu, bet arī par citu labumu. Redziet, Pāvils tik brīnišķīgi un praktiski parāda mums, kā dzīvot kristīgo dzīvi, un māca mums, ko nozīmē staigāt garā. Kur vieni kāda aizstāvība Kristu, iedrošinājums mīlestībā, kopība garā, ja kāda iejūtība un līdzjūtība, piepildat manu prieku būdami vienprātībā. Vienprātībā. Labi, mūsu domas var dalīties par dažādām lietām, bet mēs esam vienprātībā par tam svarīgām lietām, ka Kristus par mums ir miris un Dievs mūs tik ļoti mīl. Kopīgā mīlestībā. Vienoti dvēselē un domās. Un tad, kā bieži es jums saku, nesalīdzināt sevi ar citiem, nebūt sacensībā ar citiem, neko nedariet sacensības vai tukšas slavas dēļ, bet pazemībā. Vērtējiet citu augstāk par sevi. Rūpēdamies katrs ne tikai par savu labumu, bet arī par citu labumu. Šie vārdi stāv tik pretējā virzienā tam, ko pasaule māca. Pasaule māca mums staigāt pāri cilvēkiem, sasniegt to, ko mēs gribam sacensties ar visiem, dabūt cik vien godu un slavu mēs varam dabūt. Kristus māca mums kaut ko pavisam citu. Viņš Dieva dēls, iedomājies, pasaules radītājs, kam visa vara, nonāca zemē, iemiesojās cilvēku miesā, piedzima lopu kūtī, bija viens no mums. Viņš ļoti pazemojas, un kā mēs redzēsim nākošos pantos, tāpēc, jo viņš pazemojas. Un bija paklausīgs līdz nāvei. Dievs viņu paaugstināja un dāvināja viņam vārdu pār visiem vārdiem. Kristīgā dzīve ir pazemības dzīve. Kristīgā dzīve ir vērtēt citus augstāk par sevi. Kristīgā dzīve ir nemeklēt savu labumu, bet meklēt citu cilvēku labumu. Jo dodot, mēs taču saņemam. Tāpēc Tēvs, paldies par šiem taviem vārdiem. Par jaunu dienu, ko tu mums esi dāvājis. Paldies, ka tavs vārds māca mums, kā dzīvot. Palīdz mums nebūt tik vien klausītājiem, bet būt tavu vārdu darītājiem. Palīdz, lai mēs uzņemam sevi šos tavu svēto vārdu. Un lai tas īstenojās visā mūsu dzīvē. Kungs, mēs sevi no jaunu nododam tavās rokās. Zinādām, ka tavas rokas ir labas rokas. Paldies, kungs, Jēzus, ka tu nāc pasaulē. Tu kļūvi par vienu no mums. Tu dzīvoji cilvēku dzīvi. Tu miri visšausmīgākā nāvē. Un tagad Tēvs tevi augš un cēl un dāvāja tev vārdu pār visiem vārdiem. Tevi doti visa vara debesīs un virs zemes. Un mēs tevi godinām, slavējam un tev pateicam. Izlūdzamies tev svētī pār šo jauno dienu. Pateicamies par visu, ko tu mums dodi. Aizlūdzam debes Tēvs par zemi, kurā dzīvojam. Ir grūti sarišķīt laiki. Cilvēki dzīvo nedrošībā, bailēs, neziņā. Mēs lūdzam, kungs, dāvā mūsu vadītājiem. Godu prātu, tavu gudrību. Palīdz viņam pareizi atšķirt starp labu un ļaunu un darīt to, kas ir pareizi. Mēs aizlūdzam debes Tēvs par Ukrainu. Mēs lūdzam, kungs, apžēlojies. Mēs lūdzam, lai beidzas šis karš. Lai ienaidnieks nevar panākt to, ko viņš vēlas. Mīļais debes Tēvs, apžēlojies. Piesājies klāt pie slimājiem, paceļam tavā priekšā tās dvēseles, kas tev vēl nepazīst, un lūdzam, lai šodien būtu tā diena, kungs, kas sirds atveras tev. Pateicamies par visiem mūsu māsam un brāļiem, palīdz, kungs, mums sadzīvot vienam ar otru,
Vairo mūsu starpā mīlestību, vienprātību, ticību. Visu nododam Tev, zinādam, ka Tu mūs tik ļoti mīli. Sakam Tev paldies par visu. Un šodien apvienojam mūsu lūkšanas kopā lūkdami mūsu Tēvs debesīs. Svētīts, lai top Tavs vārds. Lai nāk Tava valstība. Tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien. Piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūsu no ļauna, jo Tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen. Tā, mīļa draugi, lai svētīgi jums šī diena, Dievs ir jums, līdz atkal tiksimies, ar Dieva palīgu, cer, ka tas būs atkal rītdien.